Re, viss ēters ir te! 17. Vismaz tik reižu Jelgavas pusaudze Iesita un iespēra par sevi jaunākai meitenei. Šajā nedēļas nogalē cietušās meitenes mamma saņēma video, kurā redzams, ka vardarbība pret viņas meitu bija ilgstošāka nekā sākotnēji domāts. Un meitenes ģimene plāno pārsūdzēt valsts policijas lēmumu nesākt kriminālu procesu, jo nav guvusi pārliecību, ka pusaudze, kura piekāva par sevi jaunāku meiteni, ir apzinājusies nodarījumu un to neatkārtos. Stāst Zanto Zulbalot. Video, kuru cietušās meitenes mamma saņēma tikai nedēļu pēc uzbrukuma meitai, mamma kopā ar juristu saskaitījusi, ka uzbrucēja iesit 17 reizes, kā arī sasit meitenes mobilo telefonu. Tāpēc ģimene nolēmusi pārsūdzēt valsts policijas lēmumu neuzsākt kriminālu procesu. Mēs to tuvākajā laikā arī pārsūdzēsim, jo saskatām noziedzīgu nodarījumu pazīmes, respektīvi huligānismas. Nav noskaidrot arī ļoti daudzi būtiski apstākļi, tostarp arī mantas bojāšanu, cietušajai piederošu mantas bojāšanu, kas vispār ir atstāts bez jebkādas ievairības. Es nevaru vienkārši pieļaut to, ka tas tiek atstāts, lai cieši atkal kāda bērna. Tādēļ ar jūsu palīdzību es lūdzu šo jautājumu viņam, kas saka, sekot līdzi, lai neciestu vairāk bērni. Jauniešiem ir jābūt kaut kādiem rāmiem, ko viņi drīkst un ko viņi nedrīkst. Zināms, ka uzbrukumu pusaudzē klātienē vēroja vismaz 10 citi pusaudži. Ģimene arī lūdz atsaukties notikušu acu lieciniekus. Zanto Zulbalot, Dainis Kupčs, Latvijas televīzija.